Ar ko var ieinteresēt iekšlietu ministru Rihardu Kozlovski Daugavpils universitāte, kā izrādījās ar savām laboratorijām? Jau ir pagājuši daži gadi kopš brīža, kad svinīgi tika atklāts jaunais mūsdienīgais mācību korpus. Tieši šeit atrodas vismodernākās iekārtas, kuras izmanto ķīmiķi, genētiķi un fiziķi. Tieši ar viņu darbu ir ieinteresēts ministrs un pats ieradās uz Daugavpils universitāti, lai sīkāk iepazītos ar vietējās laboratorijas iespējām. Pēc ekskursijas viņš runāja par daudz ciešāku sadarbību ar mūsu universitāti. Daļēji runājiet par tiesu medicīnas ekspertīzēm, kuras varētu veikt DU speciālisti, jo izmeklējot smagus noziegumus, policijas darbinieki gaida mēnešiem ilgi, kad Rīgas eksperti veiks nepieciešamās procedūras. Manuprāt, ļoti būtiski rast iespēju, lai mēs varētu izmantot praktiski šeit reģionā, kam tika rādīts, ka ir iespēja veikt dažādas arī mūsu sistēmā nepieciešamās analīzes, lai noteiktu gan DNS paraugus. Tā kā tas, manuprāt, ļoti būtiski, tas varētu atvieglot slodzes, kas pašlaik ir ekspertīžu centriem Rīgā, un, protams, tas nodrošina arī šo ātrumu, kas ir nepieciešams krimināla procesos. Ja to varēs, mēs to spēsim izdarīt reģionā, tas, manuprāt, arī būs ļoti labs atspēdus valsts policijas darbam. Daugavpils universitātes rektors Arvīds Barševskis apstiprināja, ka viņa speciālisti ir gatavi sniegt šāda veida pakalpojumu iekšlietu ministrijai. Universitāte mēs tiešām esam lielākais reģiona zinātniskais gan izglītības varbūt tā centrs, un tāpēc mums ir ļoti būtiski aizvien vairāk arī pieteikt sevi dažādu valsts pārvaldes institūciju un dažādu nozaru tādā pakalpojumu apmierināšanā. Galu galā mēs visi esam arī universitāte noteikti ieinteresēti reģiona drošības uzlabošanā, un ir ļoti svarīgi, ja teiksim šie procesi kas saistīti ar noziedznieku atklāšanu un tā tālāk norisinās daudz ātrāk, tad no tā iegūstam mēs visu sabiedrību. Uz šādu sadarbību cer arī Latgales reģionālās pārvaldes priekšnieks Juris Pastars. Viņš uzskata, ka tas palīdzētu uzlabot arī citu pārvalžu darbu. Mēs un arī ministrs atzīmēja to, kad ir saskatām iespēju izmantot šīs iekārtas tieši arī policijas darbā, veicot ekspertīzes laboratoriskos izmeklējumus, kas pātrinātu izmeklēšanu un arī atsevišķos gadījumos varbūt radītu iespēju vispār izmeklēt un atklāt kādus faktus, kas palīdzētu mums ātrāk izmeklēt sarežģītas lietas. Uz tikšanos bija ieradies arī Daugavpils pilsētas mērs Jānis Lāžplēsis, kurš tāpat izteica vēlmi sadarboties. Mūsuprāt, šis jautājums ir viens no svarīgākajiem, jo izmantot to potenciālu un potenciālu augstu tehnoloģisko, intelektuālo, kas šeit reģionā ir un ko universitāte var piedāvāt, ir ļoti svarīgi. Un ieinteresētība šai pusē ir gan no ministrijas, gan no valsts policijas, un gatavība piedāvāt pakalpojumu no universitātes puses liek cerēt, ka projekts attīstīsies tālāk sekmīgi. Mēs apspriedīsim, protams, arī sadarbību starp valsts un pašvaldības policiju par citiem mūsu kopīgiem projektiem, kā uzlabot situāciju ar drošību gan pilsētā, gan arī apkārtējā teritorijā, bet es ceru, ka šis vizītes galvenais moments tomēr būs šī saruna par ekspertu pakalpojumu sniegšanu. Mediju pārstāvji ministram uzdeva jautājumus ne tikai saistītus ar sadarbības iespējām, bet aizskāra arī citus tematus. Nesen bija parādījusies informācija par iespējamo štatu samazināšanu Latgales reģionālās pārvaldes policijā. Ministrs atzina, ka tas plānots netiek un viņš to nepieļaus. Ministrs neredz iemeslus samazināt pilnībā nokomplektētus štatus. Ar to var lepoties tikai Latgales reģionālā pārvalde, kas tiek uzskatīta par vienu no labākajām valstī. Tāpat tika aizskars temats par valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesti Latgales reģionālās brigādes autotransporta atjaunošanu. Nevienam nav noslēpums, ka glābēji izmanto tehniku, kuras derīguma termiņš jau sen ir beidzies. Rihards Kozlovskis paziņoja, ka šī problēma pamazām tiek risināta. Tomēr patreiz liela prioritāte tiek dota darbiniekiem, kurus ir jāmotivē palikt savās darba vietās, bet to paveikt var vienīgi palielinot darba algu. Iespēja robežās tiks meklēti līdzekļi arī materiāli tehniskās bāzes uzlabošanai.